Pagājušajā diennaktī Latvijā veikti 2130 COVID-19 testi, konstatēti 5 jauni saslimšanas gadījumi. Par to liecina slimību profilakses un kontrolas centra dati. Kopumā kopš pandēmijas sākuma valstī veikti 240533 COVID-19 testi, konstatēti 1342 inficētie. 1135 cilvēki izveseļojās. 33 nomiera. Lai saglabātu iespēju novērst jaunas koronavīrusa infekcijas uzliesmojumus, Veselības ministrija pieņēma lēmumu par tādu veidu pakalpojumu saglabāšanu, ka bezmaksas COVID-19 analīzes nodošanu. Šim mērķim nepieciešamais finansējums tiks piešķirts no valsts budžeta. Pieteikties analīzē var pa tālruni 83 03. Pašvaldības uzņēmums Daugavpils autobusu parks izsludināja iepirkumu jaunu autobusu iegādēji. Ir plānots iegādāties 9 mikroautobusus ar ietilpību līdz 24 sēdvietām un 16 ietilpīgākus autobusus. Visiem jaunajiem autobusiem jābūt aprīkotiem ar kondicionieriem, Wi-Fi, ērtiem un drošiem sēdekļiem. Transports tiks pielāgots cilvēkiem ar ierobežotām iespējām un vecākiem ar maziem bērniem un ratiņiem. Iepirkuma izpildes termiņš nav vēlāks par 2021. Gada 15. jūniju. Jaunos autobusus plānots izmantot gan pilsētā, gan reģionālajos maršrutos. Pagājušā vasarā par 1 200 000 eiro uzstādītais peldošais pontons ar baseiniem Lielajā Stropu ezerā ir negatīvi ietekmējis pilsētas ūdenstilpes ekovidi. Tas ir apstiprinājies fakts. Jau jūlijā starp pontonu un krastu sākās pārpurvošanās process, un šodien eksperti atzīst, ka šī konstrukcija tika uzstādīta pārsteidzīgi bez iepriekšējā ezera bioloģiskā stāvokļa novērtējuma. Atrisināt problēmu patstāvīgi komunālās saimniecības pārvaldes speciālisti nevarēja. Nācās vērsties, pagaidām gan vien pēc padoma. Pie uzņēmuma Valkas meliorācija. Speciālisti apsakoja ne tikai centrālās pludmales teritoriju, bet arī pludmali bijušajā sūkņu stacijas teritorijā. Ir plānots attīrīt ap 100-150 metriem garu krasta līniju, kā arī speciālisti apsakoja Stropu ezera gruntstāvokli un konstatēja dūņas 30-40 cm biezumā. Attīrīšanas darbi ir plānoti šoruden. Pontons tiks noņemts no enkuriem un nedaudz pavirzīts malā, lai pielaistu spectehniku grunts attīrīšanai. Atgādināsim. Baseina uzstādīšanas iniciators Lielajā Stropu ezerā, kuras mūsdienās pilsētas iedzīvotāji nodevējuši par Caurumu ezerā par 1 200 000, bija toreizējais pilsētas mērs Andrejs Elksniņš. Tad viņš apgalvoja, ka šis objekts atbildēs pašām mūsdienīgākajām prasībām, un tā kalpošanas ilgums paredzēts ilgāk par 20 gadiem. Bet nav pagājis gads, un konstrukcija jau rada draudus ezeram un prasa jaunus, nebūt ne mazus ieguldījumus. Un šobrīd komunālajā pārvaldē kopīgi ar novada domi ir jāatjauno slūžu darbu, kas atradās kanālā starp Lielo un Mazo Stropu ezeru. Tāpēc, ka pēdējo gadu laikā ir būtiski krities Stropu ezera ūdens līmenis. Pēc speciālista domām tas ir viens no iemesliem, kāpēc ūdens kvalitāte samazinājusies un ūdens līmenis pazeminājies. Bez šaubām, pieduņotā Lielā Stropu ezera posma attīrīšanas darbu veikšanai būs nepieciešams finansējums. Kāda būs summa, kādā speciālisti novērtēs savu darbu, pagaidām nav zināms. Zināms tikai viens. Par projektiem ar nenovērtētiem un neuzskaitītiem riskiem vienmēr ir jāmaksā pilsētas iedzīvotājiem. Kvalitātes prasības profesionālajai izglītībai pasaulē kļūst arvien augstākas, un šis apstākļus noteikti tiek atspoguļots mācību procesa organizācijā. Tieši tas, jauno mācību gadu sagaidot, tika apspriests Daugavpils būvniecības tehnikumā. 20. augustā šeit norisinājās valsts mēroga Latvijas profesionālo mācību iestāžu un koledžu vadītāju seminārs. Dalību tajā ņēma izglītības ministre Ilga Šuplinska, kura uzsvēra, ka šobrīd Latvijas profesionālās izglītības iestādēm ir izvirzīti jauni uzdevumi. Īstenībā tas izaicinājums vairāk ir skolotājiem, jo skolotājiem ir jāpārdomā tas, kādā veidā, cik lielā apjomā, ar kādu konkrētu paņēmienu viņš
mēģinās sasniegt rezultātu. Un rezultāts šajā brīdī ir katra bērna spēju apjausme un viņa talanta atklāšana. Un tā droši vien tā būtiskākā atšķirība, ka ja mēs esam pieraduši, ka vidējā izglītības posmā, vai piņemsim profesionālajā izglītībā, cilvēks tā kā vairāk strādā uz atzīmi, tad šeit ir tā būtiskākā domāšanas maiņa, ka skolotājiem sadarbībā ar skolēnu ir jāstrādā uz viņa paša spēju atklāšanu. Un tā ir ļoti būtiska izmaiņa. Izmaiņas izglītības saturā. Šis jautājums šobrīd ir katras Latvijas profesionālās izglītības iestādes dienas kārtībā. Sarežģījumi būs, taču tie visi ir pārvarāmi. Saka Izglītības un zinātnes ministrijas profesionālās izglītības un pieaugušo izglītības departamenta direktore Ruta Gintauta-Marihina. Kas ir varbūt tas grūtākais, kas ir uzsākot šo te jaunā kompetenču satura ieviešanu pirmajā kursā profesionāla izglītībā, ir tas, ka turpmāk vairāk vajadzēs sadarboties savā starpā vispārējās vidējās izglītības skolotājiem ar profesionālas izglītības skolotājiem, jo bieži vien šis saturs tiek integrēts gan uz vienu pusi, gan uz otru pusi. Tas ir tas atslēgas vārds, ko es varētu teikt, tas ir galvenais, tātad sadarbība. Profesionālā izglītība ir svarīga valsts tautsaimniecības sastāvdaļa, jo tā nodrošina tādu speciālistu sagatavošanu, kas ir spēcīgi praktiki. Daugavpils būvniecības tehnikums ir kadru kalve, būvniecības un mašīnu būvs nozarēm. Savukārt, no šī gada tehnikums vairs jaunas mācību programmas, lai sagatavotu lauksaimniecības speciālistus. Šogad ir ļoti laba iestāšanās. Daugavpils būvniecības tehnikums uzņēma 720 audzēkņus. Esam izpildījuši visus plānus un pārpildījuši. Šogad mums ir viški, kuri ir plānu izpildījuši uz 100% no 25, mums ir pāri 50 uzņemti, kurus mēs arī attīstīsim kā lauksaimniecības centru un lauksaimniecības tehnikas tādu apmācības un izglītības centru. Tāpēc izaicinājumi mums turpinās. Oktobrī mēs nodosim savu poligonu, kurā parādās četras lielas darbnīcas, un mēs esam jau par to runājuši, kas arī dos iespēju audzēkņiem darboties atsevišķi, lai viņi nesaskarās. Būtībā Daugavpils būvniecības tehnikums tā ir tāda moderna, mūsdienīga mācību iestāde. Šobrīd Daugavpils būvniecības tehnikums piedāvā vairāk nekā 14 mācību programmas, kā pamatskolu un vidusskolu absolventiem, tā arī tiem, kas nolēma pārkvalificēties un apgūt jaunu profesiju. Laipni lūdzam lielajā draudzīgajā Daugavpils būvniecības tehnikuma ģimenē, kas piedāvā lielas iespējas un perspektīvas tālākai attīstībai. Izmantojot iespēju, gribētu sveikt mūsu audzēkņus, gan tie, kas nāks pirmajā kursā, gan tie, kas jau pārgāja uz otro, trešo, ceturto kursu, viņu vecākus, skolotājus, daugavpiliešus, sveikt ar zinību dienu, kura mums tā strauji tuvojas. Un saprast, ka jaunieši, tā ir mūsu cerība, nākotne un arī veicinās mūsu ekonomisko izaugsmi valstī un mūsu pilsētā. Daugavpils būvniecības tehnikums atrodas Daugavpilī, Jātnieku ielā 87, tālrunis uzziņām 654-46-296 un 288-18-932. Daugavpils būvniecības tehnikuma filiālis atrodas Ludzā, Pītera Miglinīka ielā 34A, Dagdā, Brīvības ielā 3 un Daugavpils novada Višķu ciematā, Višķu tehnikuma ielā 18. Mūzikas augusts tuvojas noslēgumam, un ceturtdien 27. augustā Andreja Pumpura skvērē skanēs tā noslēdzošie akordi džeza kolektīva Hot Express izpildījumā. Muzikālā vakara tematika, protams, ir džez. Viegls, rotaļīgs, stilīgs un nenovecojošs. Koncerta sākums pulkstens 18. Ieja bez maksas.